Pagājušajā nedēļas nogalē mūsu pilsētas vīriešu volejbola komanda Daugavpils Universitāte spēlēja divas spēles Baltijas līgas ietvaros. Tieši tagad tā sauc Šenker līgu. Sēsdien sporta skolas laukumā DU spēlēja ar RTU Robežsardze. Šajā spēlē pretnieki izskatījās daudz pārliecinošāki nekā Daugavpils, un kā rezultātā Rīdzinieki ieguva pārliecinošu uzvaru trijos setos. Pirmais beidzās ar 25-16, otrais 25-22 un trešais 25-18. Labākais spēlētājs Daugavpils Universitātē kļuva Klaus Zaļkauns, bet RTU Robežsardzē Gatis Garklaus. Nākamajā dienā Olimpiskajā centrā mūsu komanda spēlē ar ASK Kuldīga un atkal DU gaida sakāvi. Šoreiz ar rezultātu 1-3. Pirmajās divās uzvarēja Kuldīgas spēlētāji 25-15 un 32-30. Trešajā vietējā volejbolisti uzvarēja 25-21. Pēc ceturtajā saspringtā cīņā atkal zaudēja 23-25. Šajā sezonā mūsu komanda ir redzami jaunāka. Aizgāja daudzi pieredzējuši spēlētāji Vitālijs Cīne, Rihards Pukītis un Andris Krūmiņš. Viņus aizstāja vēl gluži jauni volejbola spēlētāji, kuriem piedalīšanās šādās sacensībās kā Baltijas līga ir pilnīgi jauna pieredze. Galvenais, uzskata treneris, nepadoties pretnieku priekšā. Viena uzvara ir arī Daugavpils Universitātei. Pirmā spēle šajā sezonā mūsu komandai notika izbraukumā. Spēlē ar Big Bang Tartu Daugavpils zaudēja rezultātu 0-3, bet tiekoties ar Rakvera spēle beidzās ar DU uzvaru 3-2. Saskaņā ar līgas kopvērtējuma tabulu šobrīd pirmajā vietā ir Big Bang Tartu, otrajā vietā ir Pjārnu, trešajā Jēkabpils Lūši. Tālāk sako Tauras, TTU, RTU Robežsardze, Biolārs Jelgava, Selver Tallin, Poliors Ozolnieki, ASK Kuldīga, Daugavpils Universitāte, Rakvere un noslēdz kopvērtējuma tabulu Jārmama. Nākamā spēle mūsu komandai būs izbraukumā 14. novembrī pret Selver Tallinam, bet redzēt mājas Daugavpils Universitātes spēli ar Jēkabpils Lūšiem mūsu līdzjutēji varēs 28. novembrī Olimpiskajā centrā. Sākums pulkstens 18. Daugavpils ADZ Cargo spēlētājiem beidza cīņu par Latvijas kausu šajā sezonā. Atgādinām, ka pirmajā kārtā mūsu komanda pēc divām spēlēm pārliecinoši pārspēja pretiniekus no Valmieras. Otrajā kārtā par Daugavpils pretiniekiem kļuva pieredzējuši profesionāļi spēlētāji no Mogo. Šis klubs ir vadošais valsts čempions, izcīnot uzvaru pagājušajā sezonā Latvijas lielākajā līgā un tagad ļoti pārliecināti spēlē kontinentālajā kausā. Un vispār Rīdziniekiem nebija grūtību apspēlēt mūsu hokejistus. Izbraukumā Daugavpils zaudēja rezultātu 1-11 un mājās viņi mēģināja cīnīties ar pretnieku, bet galu galā cieta vēl vienu sākāvi 2-6. Ir svarīgi atzīmēt, ka atbildes spēlē savā laukumā komanda Daugavpils ADZ Cargo spēlē bez 7 galvenajiem spēlētājiem, kuriem nebija klāt dažu objektīvu iemeslu dēļ. Tie tika aizstāti ar ļoti jauniem un nepieredzējušiem pilsētas sporta skolas audzēkņiem. Piemēram, Vladam Barkovskim ir tikai 15 gadi. Gadu vecāks ir Artūrs Šakurovs, 17 gadi Pāvelam Visvalda Mackevičam Manko. Šie puiši aizstāja brāļus Vabiševičus un Ēriku Bisinieku. Mūsu komanda pabeidza spēli izspēlēt Latvijas kausu, bet turpina cīnīties pirmajā valsts līgā. Šobrīd čempionāta līneris ir Liepāja juniors, otrajā vietā ir Tukums, trešajā Prizma Pārdauguva. Tālāk seko Venta 2002, Daugavpils ADZ Cargo, Valmiera un noslēdz kopvērtējuma tabulu Ogre. Nākamās divas spēles mūsu komandai notiks izbraukumā pret Venta 2002, bet redzēt Daugavpils ADZ Cargo mājas spēli pret Valmiera mūsu līdzjutējiem būs iespēja tikai 18. un 19. decembrī.